Ar vārdiem mēs varam pateikt tikai mazu daļu no tā, ko glabā mūsu sirds un kas tapis mūsu domās. Lielāko daļu sakāmā var pateikt ar žestiem. Kādi ir latviešu žesti un īpaši kādi ir politiķu žesti, pētījusi profesori Janīna Kursīte, kuras jaunākais veikums grāmata šodien piedzīvoja atvēršanas svētkus. Turpina Madara Līcīte. Es teiktu viens, bet no pozitīviem mēs redzēsimies. Un smaids. Pēc profesoras domām šie ir raksturīgākie latviešu žesti, bet īpaši vieta grāmatā atvēlēta politiķu žestiem, kur atšķirībā no vārdiem nešķiro pozīciju vai opozīciju. Pirms dažiem gadiem neiedomīgs žests armijas biedram, savulaik populārajam politiķim Jānim Lagzdiņam, sagādāja publisku nokovināšanu no Saeimas tribīnes. Kā prezidenta izvēles, kur atbildīgās uzrunās likt rokas, skaidro viņu paši. Kāpēc es zvēru vat pacel intuitīvi? Un vienkārši domājot, ka tas ir zvērsts. Pareizi, nepareizi, spēcīgi, vāji, to jau katrs nolasa pēc tam, izejot no savas izpratnes un savas vēlmes. Ja mēs apzināti liekam roku pie sirds, tad katrās dienā, vai mūsu pirksti ir kopā, vai viņi atsevišķi, tas nāk no emocijām. Tas rodas var neklausīties, viņas fakti ir uzrakstītas, un tur lielums jau nesaka, ko viņi domā. Reāli to zina tikai tad, ja tev ir iespēja būt vienam pret vienu. Tad jau kaut ko valoda pasaka, un ir sevišķi ar šī te attieksmi parāda. Un tad var saprast, vai tu to cilvēku vari darīt kaut ko kopā, var iet. Ne visi labi oratori ir arī labi žestikulētāji, kas tomēr esot dabas dots talants. Un nereti biežāk par vārdiem vēlētājiem tīkamāks ir politiķa izskats vai iespēja uzgriezt muguru sev netīkamajam. Uz manas politiķa sirdsapziņas ir daudz grēki, kurus es tagad sirsnīgi nožēloju. Klusībā. Bet tas, ka kāds varbūt ievilka krustiņu par mani izskatu, to es neuzskatu par lielu grēku. Pie tam demonstratīvi pagriezt muguru, lai oponents vai sarunu biedrs to saprot, to visi prot, sevišķi sievietes. Izrādās, bez skaņas var arī dziedāt, ko īpaši Janīnai Kursītē šodien veltīja akadēmiskais koris Latvija. Madara Līcīte, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.